Ar jokiem un savstarpēju apcelšanos, ko tikai tuvi draugi un kolēģi drīkst un var, sākas Gunāra Jakobsona 70. ētera gada svinības. Konstatēju to, ka es ātrāk pa viņu tēs bijis, bet normājā viņam tiek. Un lielākais viņa nopelns ir, ka viņš man tev šitām trepēm dev tādu malu trauku. Tāpēc es tev apsveicu pa pirmo vietu, es teicu, par ko? Un mēs izrīkojām kaut kādu konkursu, tavu dziesmu dabūju pirmo. Tā sākās tā mikrofona aptaujā. Dikcija ideāla, es nezinu, kur viņš mācies, tāpat kā man prasa, kur es mācies. Es arī viņam, tu no mācā mācies? Nē, viņš saka, es pats mācies. Cilvēks ir izcils visās jomās, runāšanā, izskatā, darbos, ļoti ass prāts. Bet es viņam vēlēšu, tā kā viņš pats ir teicis savā grāmatā, pie mikrofona Gunārs Jakobsons. Gunār, lai tev vienmēr deguns augstāk par degungalu. Pēc iespējas ilgāk nemainīties un palikt tādam, kāds viņš ir tagad. Es viņu šā vārda vislabākajā nozīmē apskaužu par to, ko viņš ir izdarījis un ko viņš vēl izdarīs. Ir vai nav sasniegts Guinness rekords tik ilgi strādājot radio ēterā, pats jubilārs īsti nevar pateikt. Cits saka, ka 2 gadi pietrūks, cits saka, ka 7 gadi pietrūks, cits saka, ka nepietrūks ne maz. Jā. Tā kā es tīri tā nevaru pateikt. Nu, droši vien jau pietrūks. Vienmēr dzīvē tā, ka pietrūks. Varbūt smaids, varbūt tāds gaišs dzīves uztver. Es nemīlu ar degunu bāz grīdā, bet drusku pastīties tā vienalga kāds laiks ārā, vai saules spīd, vai mākoņains, vai dārta pērkons, ir pastīties tā uz priekšu. Es domāju, tas man palīdz tā uzturēt sevi kaut kādā formā, nu, ja tā ir sportiska forma. Jā. Nu, tā. Gunārs Jakobsons ir Zemgales puika, izstudēja jurisprudenci, bet šajā nozarē nav darbojies nevienu dienu. Labvakar! Labvakar! Sākam raidījumu! Taču olimpiskās spēles, hokeja mači, mikrofona dziesmu aptaujas, raidījumi monopols dzirkstele un vakara pasaciņa ieguva balsi, ko nevar sajaukt ne ar vienu citu. Aiki Inci Varža-Pickis, Latvijas televīzija.